sagaidot jaunā mācību gada sākumu, Veselības ministrija un Slimību profilakses un kontroles centrs arī uzsāka jaunu informatīvo kampaņu, kam dots nosaukums Lai būtu skaidrs. Tās mērķis ir pakāpeniski mainīt sabiedrības attieksmi par alkoholu lietošanu nepilngadīgo vidū un bērnu pusaudžu alkoholu lietošanu padarīt par sabiedrībā nepieņemamu uzvedību. Un šobrīd esam sazvanījuši Slimību profilakses un kontroles centra atkarības slimību riska analīzes nodaļas vadītāju Aiju Pelni. Labrīt! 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 Sakiet, ko tad rāda statistikas dati, cik izplatīta ir alkohola lietošana nepilngadīgo vidū? Dzīves laikā vismaz vienu reizi alkoholu ir lietojuši 92% 14 līdz 16 gadus veci jaunieši. Tas ir praktiski visi jaunieši gandrīz. Arī piedzērušies lietojot pēdējā mēneša laikā vienā iedzēršanas reizēs vairāk kā 60 grams absolūtā alkohola ir 36% jaunieši, tātad katrs trešais. Ļoti satraucoši dati, kāpēc arī šī kampaņa ir vērsta uz kontroli veikalos, ir tas, ka jaunieši pēdējā mēneša laikā varējuši iegādāties alkoholu, 44% jaunieši varējuši iegādāties brīvu veikalos. Un, savukārt, ļoti satraucoši dati ir par to, ka Latvija ir līderu vidū, kur citu Eiropas valstu starpā, kur jaunieši ļoti agrīni uzsāk alkoholu lietošanas pieredzi pirms 13 un jaunā gadu vecumā. Sakiet, kādas ir tendences vai alkoholu lietošana jauniešu vidū palielinās? Jāsaka, ka tendence nav uz palielināšanās pusi, tieši otrādi tās samazināts, ir īpaši pēdējos gados Rīgā situācija paliek labāka, bet tik un tā šie dati mēs neesam, teiksim, mēs esam tā kā nedaudz Eiropā nu, sliktāko valstu vidū salīdzinoši ar citām valstīm, tāpēc mums ir jāmēģina tomēr realizēt arī šādu kampaņu, kas varbūt palīdzēs pieaugušajiem saprast un rīkoties gan likuma ietvaros, gan arī rīkoties un mainīt savus ierasumus. Jūs teicāt, ka Latvija ir viena no tām valstīm, kur jaunieši izteikti agri vēl pirms 13 gadu vecuma sāk lietot alkoholu. Kāds ietekmē viņus viņu tālākajā dzīvē un vai tas palielina arī šo te atkarības risku? Jā. Ir veikti tādi pētījumi pasaulē, kas pierāda, ka katrs gads, ko agrīnāk uzsāk alkoholu lietošanu, par 14% palielina tālākā dzīvē problēmas. Kā tev būs varbūt ne tikai alkohola atkarība, bet būs dažādas problēmas, kas saistītas ar traumatismu, ar piedzēršanos, braukšanu reibumu un tam līdzīgi. Sakiet, vai likumdošana aizliedz tātad tirgot alkoholu nepilngadīgajiem, bet kas ir lielākā problēma, vai tas, ka pārdevēji pārdod alkoholu nepilngadīgajiem, vai citi pieaugušie to nopērk viņiem? Iespējams, kad nu, šādi tik detalizēti dati mums nav, kādā veidā viņi iegādājas šogad, mēs veicam pētījumu un mēs tur esam šādus jautājumus uzdevuši, bet iespējams, ka tie ir arī nu, pieaugušie vecāki un arī ne tikai uz ielas esoši pieauguši, bet vecāki brāļi, māsas, vecāki draugi, kā tie palīdz iegādāties. Jūsprāt, vai alkohola cenas, ja tās palielinātu, vai tas ietekmētu situāciju un jaunieši mazāk pirktu alkoholu? Jā, nu tas ir klasiski pierādīts, ka šī pieejamība attiecībā uz cenām noteikti ietekmētu alkoholu lietošanas paradumu jauniešu vidū, jo jaunieši tomēr nav tā mērķa auditorija, kas nu, lieto kādus nelegālos alkoholiskos dzērienus.